Re, viss ēters ir te! Lai gan situācija pēdējo 10 gadu laikā ir krietni uzlabojusies, ārsti ar bažām gaida jaungada nakti. Tā kā šogad izpaliks oficiāls uguņošanas, visticamāk daudz vairāk cilvēku mēģinās svētku salūtu sarīkot paši saviem spēkiem. Tiešais trāpījums no tādas jaudīgas raķetes, tas principā ir tā kā kara ievainojums. Tas ir sprākstošs augsts enerģijas trauma, plaši bojājumi, norauti pirksti, traumētas acis, visa veida apdagumi un citi bojājumi. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mediķi pērn jaungada naktī slimnīcā nogādājuši 2 cilvēkus, kas cietuši no pirotehnikas, vēl gadu iepriekš 9. Tajā skaitās 7 gadus jaunu zēnu, kurš guva plēstas brūces plaukstā, mēģinot palaist raķeti turot to rokā. Visbiežākā šī problēma ir, ka tā raķešu palaišanas iekārta nokrīt, un līdz ar to raķetes pārvietojas nevis gaisā, kur viņam jābūt, bet horizontāli, kur pieaugušiem cilvēkiem ir kājas. Tas vēl nepatīkami, bet ārstējami, bet maziem bērniem un dzīvniekiem tur ir acis un dzīvībai svarīgi orgāni. Jārēķinās, ka gūstot traumas no pirotehnikas sekas būs jūtamas visu atlikušo mūžu. Traumas, kas ir no sprādziena, viņas faktiski nav rekonstruējamas, tādas, kā teiksim, salīdzinot ar kaut kādiem griestiem vai zāģētiem ievainojumiem, kur ir vienkārši 2 daļas, ko ķirurgi tehniski var savienot. Šeit tās atlikušās daļas nav vairāk un var tikai saglābt to, kas ir palicis. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta atgādina, ka neuzmanīgi rīkojoties ar pirotehniku, varam apdraudēt nevien sevi, bet arī citus. Iepriekšējā gada mijā ugunsdzēsējiem bijuši 18 izsaukumi, kas saistīti ar uguņošanu. Ja tomēr esat nolēmuši rīkot svētku salūtu, vispirms ir jāiepazīstas ar lietošanas instrukciju. Jāatceras, ka nedrīkst šaut zem vadiem vai zariem un ēku tuvumā. Ir jāizvēlās brīva vieta, ir jābūt piemērotiem laikapstākļiem, lai to varētu darīt. Ja būs stiprs vējš vai kādi citi nelabvēlīgi laikapstākļi, tad vajadzētu tomēr atteikties no salūtu un pirotehnisko izstrādājumu lietošanas. Noteikti vajadzētu parūpēties, lai cilvēki, kas arī nāks tā kā vērot šo pasākumu, lai viņi būtu drošā attālumā un tā, lai attiecīgi vēja plūsma nenestu viņu virzienā nedz dūmus, nedz liesmas vai dzirksteles, kas nāk no pirotehnikas izstrādājumiem. Tam cilvēkam, kurš uzņemsies atbildību par šo salūtu, tad jaunais gads ir jāsagaida skaidrā. Tādā pašā kondīcijā, kā viņš būtu jābrauc ar automobīli, jo vislielākās problēmas tiešām rodās no šī neuzmanīgas rīcības alkohola reibumā, jo tad roku koordinācijas nav, laika izjūta pazūd, parādās viegluprātība. Vēlot droši sagaidīt 2022. gadu, Ulds Birziņš, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.